Latvijas futbola virslīga šogad būs kaut kas jauns, kaut kas neiepazīts, un vismaz sezonas sākumā varbūt pat kaut kas svešs. Pirmo reizi kopš 2014. Gada virslīga atkal būs 10 komandu turnīrs. Vairāk spēļu, ritmiskāks kalendārs un lielāka konkurence ne tikai cīņā par titulu, bet arī par palikšanu Latvijas futbola augstākajā sabiedrībā. Šo sezonu ierasto 5 leģionāru vietā, jebkura virslīgas komanda laukumā drīkstēs laist pat 8 ārzemju futbolistus. Noteikumu izmaiņas kārtīgi varēja just klubu darbībās starpsezonā. Īpaši izcēlās 3 – Rīgā FC, Ventspilī un Spartakā jau šobrīd sastāvā ir vairāk nekā 15 ārzemnieki. Noteikumos gan rakstīts, ka 30 spēlētāju pieteikumā sezonā drīkst būt vien 15 Latvijā neauguši futbolisti. Tātad no dažiem nāksies atbrīvoties. Pilna laiva virslīgas jūrā ar ārzemniekiem arī treneru vidū. No 10 laivu kapteņiem jeb treneriem tikai 3 ir Latvijas speciālisti. Būtu vēl par vienu mūsējo treneri mazāk, ja vien lietuvietis Valsts Dambrauskas pēdējā brīdī nepamestu vicečempionu RFS un nepāriet uz Horvātijas augstāko līgu, tādējādi dodot iespēju mūsējam Viktoram Morozam. Savdabīgs lēmums jau pienācējai tukumam. Pērn Jurģis Kalns tukumu pirmo reizi ieveda virslīgā, bet Jurģis tagad atbīdīts līdz asistenta amatam, palīdzot polim Marekam Zubam. Skrējiens pēc UEFA Eirokausa naudas sācies jau ziemā. Klubi šogad atvēzējušies nepajokam. Pāris dienas pirms sezonas sākuma čempions Rīga FC kopējo spēlētāju vērtību, respektablais portāls Transfermarkt, noteicis gandrīz 10 miljonu apjomā, bet kopējā Latvijas futbolistu vērtība provizoriski pārsniedz pat 30 miljonus eiro. Vērtīgāko spēlētāju sešniekā gan izcēlusies Liepāja. Viņu sastāvā šobrīd virslīgas dārgākais spēlētājs ganietis Seidu Jahaja maksā 1 miljonu eiro, bet tunisietis Rami Bedui savu dzimteni pārstāvēja pēdējā pasaules kausa finālturnīrā Krievijā. Liepāja grib atgriezties Eirokausa apritē. Cik spēcīgs būs čempionāts? Tikai viens fakts. Čempions Rīga FC sastāvā mēģināja tikt vēl nesenā pasaules dārgākā spēlētāja Paulu Pogba brālis Florentīns. Centra aizsargs vairākas sezonas spēlē Francijas augstākajā līgā, un viņam vienam Instagram sekotāju ir vairāk nekā visiem virslīgas futbolistiem kopā, taču līgumu Florentīnam Pogba rīdznieki nepiedāvāja. Toties ietaupīto naudu Rīga FC ieguldīja citur. Skonto stadionā futbolisti varēs sajust Eiropas līmeni, tiklīdz atvērs jaunās ģērbtuves durvis. Turklāt Rīgas galvenais treneris Oļegs Kononos iespējams būs apmaksātākais speciālists Latvijā. Krievu mediji mēļo, ka bijušais Maskavas Spartak vadītājs par Rīgas klubu trenēšanu saņemšot ap 300 tūkstošiem eiro. Sezonas gatavošanās plāns teju visām komandām Eiropas līmenī. Tik daudz naudas virslīgā šķiet nekad nav bijis. Komandas ziemā trenējās Kiprā, apvienotajos Arābu Emirātos, Turcijā un Čehijā. Vien Meitas un Daugavpils futbolists starp sezonā mūsu platumgrādus nepameta. Sezonas pirmajās spēlēs līdzjutējiem būs jāpierod pie jaunajiem komandu vaibstiem. Leģionāru limitu palielināšana Latvijas futbolistiem krietni sarežģīja dzīvi. Ārzemnieku, īpaši jauno Āfrikas talantu pieplūdums, Latvijas spēlētāju algas samazinājas pat par 30%. Tiesa, lai gan finansiālā rocība klubiem acīm redzami ir uzlabojusies, precīzi informācija par budžetiem un algām klubi nesniedz. Ja spēles līmenī Eiropai tuvojamies, tad šajā jomā vēl aizvien esam tuvāk postpadomju telpai. Lai kā tur būtu, arī šogad jālieto banālā frāze. Tik interesanta sezona kā šī, virslīgā vēl nekad nebūs bijusi.